Re, viss ēters ir te! Bērnus Kabeles pagastā un Kandavā sabiedējas aizdomīgs transportlīdzeklis, kura vadītājs izsako dīvainus piedāvājumus. Sociālo tīklu komentāros vecāki stāsta, ka balts busiņš manīts arī citviet Kuldīgas un Talsu novadā. Taču gadījums Kandavā ir pirmais, par ko vecāki vērsušies policijā. Pagājušā nedēļas nogalē sociālajos tīklos parādījās informācija, ka Kandavā kāds vīrietis uzrunājis nepilngadīgas meitenes, piedāvājot viņas aizvest mājās un saldumus. Sākotnējā informācija liecināja, ka tas noticis tur depo laukumā, kur ir arī kameras, taču vēlāk izrādījās, ka viņš uzrunājis bērnus tur aiz līkuma, kur kameru vairs nav. Piedāvājums aizvest mājās trīs māsas vecumā no 10 līdz 13 gadiem bija aizdomīgs, jo viņas dzīvo 100 metrus no notikuma vietas. Vīrietis apgalvojis, ka pazīst meitiņu vecākus, tā RTV stāsta viens no vecākiem, kurš informāciju uzzinājis no savām meitām. Aptuvenais laiks, kad vīrietis esot runājis ar bērniem, ir no 5 līdz 7 vakarā, kad viņas bijušas ceļā uz blakus esošo veikalu. Meitenes jau viņas jau neatšķirda mašīnas marku neko, protams, kad, nu, un tas līdz ar to nekas nav piefiksēts, ne mašīnas numurs, ne arī marku. Bet tā kā busiņveidīgs ir bijis balts. Šodien Kandavā satiktie vecāka gadgājuma cilvēki par šādu gadījumu dzirdējuši nav, taču jaunāko vidū ir satraukums. Nekur nelaižam viens pašs vairs, nu, teiksim, cenšamies, nu, vecāks, lai viens ir līdz vai kaut kur jāiet vai kā. Kabilē baltais busiņš riņķojas ap vietu, kur bērni bijuši, fotografējas un, kad gribējas piestāt, iztraucējusi garām braucoša mašīna. Taču Kabiles iedzīvotāja Madara Ozoliņa policijā nolēma nevērsties. Domāju, nekādu pierādījumu nav. Es jau pagas priekšādā teicu, lai apskatās tagad kamerās vai kaut kas ir redzams, tad es arī būtu griezusies policijā. Ja iesnieguma nav, policija nevar pārbaudīt sociālajos tīklos visus minētos gadījumus, vilkt starp tiem paralēles un saprast, vai bažām ir pamats. Pēc iesnieguma Kandavā sadarbojas gan valsts, gan pašvaldības policija, kas kolēģiem ļauj izpētīt pilsētā esošās kameras. Valsts policija aktīvi to visu pētīja un salīdzināja visus pulksteņus no vienas kameras līdz otrai, vai tur tas ir tādā ziņā, ka lai atrastu, kas pārvietojās virzienā uz to pusi, kuru mums interesē. Pats fakts, ka bērnus uzrunā, nav ne noziegums, ne administratīvs pārkāpums, bet ņemot vērā riska momentu, pieejamā informācija tiek pārbaudīta. Es nevienā brīdī neapgalvoju, ka tā bija, jo tas vēl viss ir pārbaudes procesā. Mums ir apzināti iespējama, teiksim, jau no transporta līdzekļa un persona. Un tad jau mēs tālāk ar citām metodēm pasakosim līdz. Nu, parasti šīs personas nu, neapstājās pie viena gadījuma, tas ir tāda sistemātiski, tad jau būs arī nākamajā, un tad jau mēs varēsim vilkt paralēlus. Valsts policijas pieredzē ir arī gadījumi, kad stāsts par vīriešiem, kas vilina bērnus busiņos, izrādās nepatiesi. Taču policija aicina visus, kuri pamanā aizdomīgus gadījumus, vērsties ar iesniegumu policijā, lai tā ir pamats sākt izmeklēšanu un varētu ātrāk atklāt iespējamo pārkāpumu. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, RTV no Kandavas.